Sana Letiņu paruna vēsta. Kas strādā smagi, tas atpūšas pavisam karsti. Šeit man ir visas Latvijas skolas, un es izvēlēšos trīs, pie kurām es došos karsti pabalēt. Tad pirmā, kas mani gaida – Rīgas Tehniskā universitāte, Rīgas Teikas vidusskola un draudzīgā aicinājuma Cēsu valsts ģimnāzija. Braucam! Bet man ir divi jaunieši, kam es gribētu pateikt lielu, lielu paldies par visu to, ko viņi dara. Mēs tad bišķi tā apspriedāmies ar vadību. Es pats neko nedomāju. Reinis un Sintija. Tie, kas labi strādā, labi pēc tam atpūšās. Džeki, es jūs gaidu vasarā Samarkandā! Viens tev. Nē. Viens tev. Un kas būs tālāk? Nē, Liepājā tiksimies! Nāciet, mīļie! Nu! Summersound īpašo balvu pasniedz Summersound simboliskais Latvijā visiem labi pazīstamais dzīvnieciņš. Bet ar aplausiem mēs tevi sveicam, Summersound tev Sumina! Labi, mīļā, sveicu jūs izlaidumā un tālāk nebūs vieglāk. Keep the real! Čau!